Svētdienas rītā vējā drep zeķes, lūzes un naktskrekli. Karinot veļu domas kā nepaklausīgi palagi uzpūšas un plīvo. 20 veļas knaģi, citādi tās aizpeldēs prom. Tikmēr krastā zem 20 dēļiem švīkst smiltis, pašķiras niedras, viļņojas ūdens. Simtiem atvēzienu ar makšķerkātu. Tas ir fragments no jaunā mākslinieka Oto Holgera Ozoliņa izstādes risinājums nēsošai problēmai pieteikuma. Izstādē it kā saplūst divas pasaules – mākslinieka darbnīca ar ekspozīciju zāli. Te centrālais ir process, tāpēc skatītājs varēs vērot, kā mākslinieks gatavo īstu laivu. Mums tur ir rasējums sienas, un tad mēs taisīsim būšu laivu tradicionāli un repliku tās laivas. Mēs esam uzmērījuši, taisīsim visi. Es un apmeklētāji. Es iemēģināju roku taisot savas skulptūras no koka. Un, pirms tam 400 karotes, un tagad es taisīšu laivu no tā paša materiāla. Tas jautājums par to, ko mēs gribam arī kā apmeklētāji, kad mēs aizejam uz izstādi. Ja agrāk mēs gājām uz izstādām tādēļ, ka mēs gribējām kaut kādas jaunas emocijas vai jaunu pieredzi. Tagad daļa tā laika, kurā mēs dzīvojam, savā ziņā mēs arī gribam aiziet uz izstādi, lai nomērinātos un ielūgt elpu un saprastu. Kas tad ir tas svarīgākais? Un, nu, šajā izstādā, kur mēs runājam par ikdienas darbiem, par knaģiem, par veļas karināšanu, par laivu būvniecību, mēs runājam arī par visiem tiem citiem sīkumiem, kuriem mēs ikdienā veltam laiku, un tad arī aicinam padomāt par to, kā mēs viņus veicam, kādas emocijas mēs tajā visā ieliekam, vai mēs ļaujam sev piebremzēt, vai arī mēs tikai to daram tādā autopilotā un tādā lielā skrējienā. Laika ritējumu savos lielformāta darbos apspēlē arī jaunā māksliniece Sandra Strēle, kura turpina darbu sēriju nenotikušās izstādes, glezniecību salīdzinot ar vislēnāko kino. No darbiem uz skatītāju noraugās rūķi, koka lelles, savukārt brikšņu mudžekļos paslēptas sēnes. Tā kā es strādāju šajās te sērijās, tad šī ir tā kā viena sērija, kur visi šie tēli kaut kādā veidā saiet kopā un izveido to vienu stāstu. Piemēram, šie brikšņos izmantotie augi ir no tādiem ļoti seniem laikiem, respektīvi, piemēram, no 400 miljoniem gadu atpakaļ. Tāpēc var redzēt, ka viņi daži ir tādi, tā kā izskatās diezgan nerealistiski vai pasakaini. Un tad, protams, arī parādās sēnes, jo viņas arī ir ļoti senas. Un tad ir šīs te matrioškas, kas ir vairāk izmantotas kā tāds simbols daudzslaņainam stāstam. Un tad rūķi, atkal, man liekas, vienkārši ir tāds ļoti aizraujošs simbols, jo viņš tā kā vienmēr runā par kaut kādu šo te gaumi. Un, kā saka, māksliniekam tiek uzlikt šis te pienākums pret labu gaumi, un tad dārza rūķi parasti tiek asociēta ar tādu, zinām, bezgaumību. Abas izstādes Rīgas mākslas telpā atklāšanu piedzīvos šovakar un būs aplūkojamas līdz 19. martam. Zana Brikmane, Igors Stāts, Latvijas televīzija.